Esiet sveicināti, lai ticība, žēlstība un apžēlošanās un miers no Dieva Tēva un Jēzus Kristus tavā dzīvē. Slavu Dievam! Viņš tiešām mūs piepilda ar ticību, viņš piepilda mūs ar žēlstību, viņš apžēlo mūs ikdienas un viņš dāvā mieru mums ikdienas. Un viņš dod mieru augstāk nekā cilvēciskais saprāts. Viņš piepilda savu mieru, ne tā kā šī pasaule dod. Jo šajā pasaulē ir haoss, bet pie Dieva ir patiesais miers. Pie Jēzus Kristus ir patiesais miers, patiesā dzīvība, patiesā gaisma, patiesā mīlestība. Un šodien man atklāsme ar to, ka mēs ikdienas par to, ka mēs ikdienas tuvojamies Dievam, mēs ikdienas tuvojamies Jēzum, arvien tuvāk un tuvāk. Mēs ikdienas tuvojamies svētajam garām. Amen. Kad mēs lūdzam, kad mēs lasām Bībeli, kad mēs meklējam viņu vaigu, mēs tuvojamies. Kā divas māsas aprakstīts, tas ir evaņģēlijos par Martu un par Mariju. Un Marta rūpējās par kā apkalpot Jēzu, bet Marija bija tā, kas sēdēja pie Jēzus kājām un klausījās viņa vārdos. Un Marta teica, Jēzum teica, tu neredz, kad man daudz darba, lai Marija nāk palīdzēt. Bet Jēzus teica, Marija ir izvēlējusies savu labāko daļu, un viņai tas netiks atņemt. Amen. Marija ir izvēlējusies labāko, un arī tu savā dzīvē esi izvēlējusies labāko daļu, jo Jēzus teica, Marta, Marta, tu zūdies un rūpējies par daudzām lietām, bet Marija ir izvēlējusies sev labāko daļu savā dzīvē. Un mēs ikdienas tuvojamies, mēs esam kā Jānis, Jānis, Jēzus Kristus, tiešām viens no mīļākajiem mācekļiem, kurš sēdēja pie Jēzus krūtīm, klausījās viņa vārdos, viņa balsī. Un Jānis bija tuvu pie Jēzus krūtīm. Un es ticu, ka mēs arī ikdienas mēs tuvojamies Jēzum arvien tuvāk un tuvāk. Un tas ir mans sapnis. Es ticu, ka tas ir tavs ilgu mērķis būt tuvāk un tuvāk Jēzum un sajust viņu sev apkārt, sajust viņu savā tūmā, kad arī man Dievs teica darbvietā, jebkur, kas ir tev. Dievs teica manā sirdī, Jēzus runāja manā sirdī, lai es neuztraucos par neko. Ja Dievs ir manī, tad man ne par ko nav jāuztraucās dzīvē. Ja Dievs ir ar mani, viņš palīdzēs, viņš svētīs, viņš vadīs man ikdienas dzīvi, un viņš palīdzēs tikt vaļā, tikt galā ar katrām problēmām mūsu dzīvē. Es nezinu tavas problēmas, bet es zinu, ka ja Dievs ir ar tevi, un ja tu ikdienas viņam tuvojies, tad tev nav ne par ko jāuztraucās. Dievs ir ar tevi, viņš svētīs un vadīs tavu dzīvi. Viņš ir tavs dzīvība avots, viņš ir tavs prieka avots, viņš ir tavs laimes avots. Amen. Un šodien es lasīšu 72. psalmu, un tas ir Salamana dziesma, un Salamans tiešām kā ķēniņš, viņš lūdza gudrību no Dieva, viņš lūdza tiešām, lai viņa šī valdība, jeb šī, valdība, par Izraēlu tautu, par Izraēlu zemi, būtu patiesi taisna, lai viņa tiesa ir taisnas un patiesas. Amen. Un Salamans dziesma 72. psalms, Dievs piešķir savu taisnīgo tiesnešu spēju ķēniņam un savu taisnīgumu ķēniņa dēlam, lai viņš tiesā tavu tautu taisnībā un tavus mazos ļaudis pēc tiesas. Lai kalni nes tautai mieru un pakalni taisnību, ka viņš nodrošinā taisnu tiesu bēdīgajiem un nospiestajiem tautā, un lai viņš gādā taisnību nabadzīgajiem, un lai viņš satriec apspiedējus, un lai viņš dzīvo tik ilgi, kamēr saules staro un mēnesis spīd no paudzes uz paudzi, lai viņš nolaižas slēp kā lietus uz nopļautām pļavām, kā lietus gāz, kas zemi slacina. Lai viņa laikā zeļ taisnīgais un pastāv liels miers, kamēr mēnesis vairs nespīdēs, lai viņš valda no jūras līdz jūrai, un no Efratas upes līdz pat zemes galiem. Viņa priekšā, lai noliecas tūkstoši tautas, un viņa ienaidnieki, lai laisa pīšļus. Taršas ķēniņu un jūras savu ķēniņu, lai nes dāvanas, Sabas un Šebas ķēniņu, lai dod nodevas. Viņa priekšā, lai zemojas visi ķēniņi, un visas tautas, lai viņam kalpo. Jo viņš glābs nabago, kas kliedz, un cietēju un bēdīgo, kam nav palīga. Viņš apžēlosies par trūcīgo un nabagu un palīdzēs nelaimīgām dvēselēm.
No spaidiem un varmācības viņš atpestīs viņu dvēseles, viņu asnis būs dārgs viņa acīs. Viņš dzīvos un viņam dos sabas zeltu, un lai ļaudis aizlūdz par viņu vienmēr, ar vienu, lai viņu svētī. Zeme būs labības pilna, līdz kā kalnu galiem, nauru koki viņos it kā Libanona meži, un viņa tauta, kas mīt pilsētā, lai zied zeļ un zaļo kā zāle virs zemes. Viņa vārds, lai paliek mūžīgi, kamēr saule spīd. Un lai ir dzīves viņa vārds, un viņā, lai svētība rod visas tautas. Lai viņu laimīgi sveic visas zemes ciltis, slavēts lai ir Dievs, tas kungs, Izraēla Dievs, kas vienīgais dara brīnums. Lai mūžīgi slavēts viņa godības vārds. Viņa godība, lai piepilda visu zemi. Āmen, āmen. Šeit beidzas Dāvida Isai dēla lūkšana. Amen. Jo mēs zinām, kad Jēzus celās no Jūdas cilts, no Dāvida cilts, un šeit, ja mēs paskatāmies, tad Jēzus tiešām ir dzīvs mūžīgi mūžam, un pie viņa mēs rodam patiesu gaismu, patiesu mīlestību. Un Jēzus ir patiesais ķēniņš, kas cēlās pēc Dāvida, pēc Salamana, patiesais ķēniņš, kas sēd debesīs, Tēvam pa labo roku, kas mūs svētī un palīdz ikdienas. Tas ir mūsu dārgais draugs, Jēzus, mūsu Dievs, mūsu pestītājs, mūsu glābējs, mūsu patiesais prieks, ko mēs iepriecamies katru dienu, iepriecinām savus sirdis. Amen. Un es vēlos arī pateicu, būšu Cēsīs, tad 16. es būšu Latvijā, piekdien, 18. tā ir svētdien, ja nemaldos, oktobrī būšu Cēsīs. Ja kāds vēlas, var atbraukt, satiksimies, kopā palūksim. Jo šeit tikai mūs šķir viens no otra internets, bet tad mēs varēsim būt kopā, parunāties, palūgt Dievu kopā un varēsiet būt draudzē, būt svētītiem un arī redzēt, kā top dokumentālā filma, kā top svētība tavai dzīvei. Amen. Jo es ticu, ka arī katra liecība ir par svētību, un katra liecība stiprina mūs, atkal iet šo ticības teju uz priekšu, nepadoties, cīnīties šo labo ticības cīņu un satvērt šo balvu, šo mūžīgo dzīvību un dzīvot kopā ar Kristu. Amen. Tad Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība, lai ir un paliek ar jums vienmēr. Tas kungs, lai tevi svētī un lai tevi pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vāju pār tevi un lai ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vāju uz tevi un lai dod tev mieru. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība, svētā gara sadraudzība. Es to ļoti vēlos, lai tas ir tavā dzīvē, lai tas ir tavā dzīvē. Amen. Un arī, lai tas kungs tevi svētīdams svētī, un lai viņš paplašina tavas robežas, un lai viņa roka ir vienmēr tevi, un lai viņš pasargā tev no nelaimes, ka tev nebūtu jācieš sāpes. Jēzus Kristus vārdā. Amen.